Šajā ceļojuma sērijā mēs dosimies uz megapolisu Stambulu. Jā, atkal Stambula, jeb tā jau būs 4. reize, kad esam bijuši pašā Stambulā, neskaitot neskaitāmās pārsēšanās, kur esam bijuši lidostā Stambulā. Mūsu mērķis bija praktiski tikai viens – doties kārtējās medībās uz tulpēm un tulpju dārziem, un atkal nenošaut greizi ar izvēlētiem datumiem un ierasties laikā, jo aviobiļetes pirku pirms pusgada, un kad pirku aviobiļetes, tad svarīgi ierasties Stambulā tieši uz ziedēšanas laiku. Tas jau ir kā bingo loto. Ieminējos par šaušanu, nu tad būtot vienā no tulpu dārziem, turpat blakus mums notikās šis This happened in the middle of the day in the very busy financial district of Istanbul. Nu ko, sēžamies ērtāk pie ekrāniem un laižam mazā ceļojumā ar mums kopā uz Stambulu. No lidostas līdz Stambulai ir 50 km. Tiem, kas vēl lāgā nezin, kā nokļūt uz centru, tad jums būs padoms. Viena no opcijām būs doties ar metro, kas maksās tikai €20. Pie mīnusiem varam minēt to, ka jums skaidri un gaiši ir jāzina, kur jums ir viesnīca, jo metro vedīs tikai līdz noteiktai vietai, un droši vien, ka jums būs jāpārkāp citā metro līnijā. Otrs mīnus braucot ar metro, ka neko neredzēsiet ārā. Ja tas nav svarīgi, tad droši ar to dodaties. Plus tāds, ka ātri un lēti tiksiet Stambulā. Otra opcija, ja pati dārgākā būs doties ar taksi vai jau iepriekš sarunāt taksobusiņu no viesnīcas. Tās parasti maksā aptuveni no 35 līdz 60 eiro. Pie mīnusiem, protams, ka cena. Pie plusiem taksis vai taksobus pievedīs pie pašas viesnīcas, kas dažkārt ir ļoti liels plus priekš Stambulas pirmās reizes apmeklējumu. Trešā opcija, kā nokļūt uz Stambulu, ir doties ar autobusu Havaist. Tās maksās vienam cilvēkam 8 eiro. Pie plusiem varam minēt to, ka šeit jūs varēsiet jau sākt iepazīt pa logu Stambulas apkārtni. Par cik Stambula ir megapolis, tad pie mīnusiem varam likt arī to, ka jums ir iepriekš jau jāzina, ar kuru tieši autobusu jums braukt, jo tiem ir katram savs gala mērķis, bet paguglējot varat atrast autobusa maršrutus. Nu tā, viesnīca mūsu. Šādi izskatās. Labi, tas skats bišķiņ pēc tam. Spoglī. Kas mums te noteikās? Šitādi mums ir tā toleta. Protams, tev fonā nemaz neredz, nē. Kas tas vēl nāc? Tātad šitāds mums ir te viss tas procesiņš, kondiska. Un, protams, pats galvenais anorekta gulta. Un pats galvenais jau tas skats ir. Un šāds ārā skatiņš. Mēs esam 4. stāvā, laikam? 4. stāvā, jā. Šai viesnīcai iznākot ārā uz jumtiņa maziņa, ir tāda opcija palūkoties vēl plašāk. Tādi galdiņi. Nezinu, kāds bārs bija agrāk vai nē. Katrā ziņā te neviens nav. Un te var pavērot tādu baigas smukais skatiņš. Tā, sēžam tagad reku numuriņā. Nu kā sēžam, vienkārši atnācām, skatāmies, ir papagailis, re. Un te kājies visās, Tamāra teica, kājies esot, baloža esot. Jā, pasies papagailis, re, tagad. Tā ir Stambula. Un tā, izdomājam šeit paēst. Tās cenas ir kaut kāda apmēram, re, kur 6 eiro. Te kaut kādi bliņčiki, bišķi mazāk, kaut kādi, nezinu, 2,80 apmēram. Nu, kaut kā tā frī kartupeļu kaut kādi pliki ir apmēram 2x2 eiro. Nu, tā te viss noteikās. Nu, uz ielas te tādā mazā. Mēs pēc kaut kādiem iepriekšējā reizē kaut kad mēs te arī esam bijuši ēduši. Jāapstās video arhīvus, cik tad mēs maksājām. Nu jā, atrada, protams, 2 gadus vecās cenas savā video arhīvā. Un tik tiešām redzam, ka Turcija jeb Stambula ir skārusi ļoti liela inflācija. Cenas vairāk kā uz pusi zemākas bija 2024. gadā. Čorbu mums atnesa 140 liras, tas ir 2,80? Nu jā, 2,80 apmēram, jā. Bišķi mazāk, drusci. Nu jā, mums atnesa porcija. Un tā porcija gan maksā 8 eiro, bet viņi diezgan paliela īstenībā. Tā, ko te vēl atnesa kečup, pipariņus.
Nu tā kaut kā. Tad šodienas mūsu brokastu pusdienas sanāk apmēram kaut kāds 10 eiro. Tēņi vēl kaut 11 eiro apmēram. Nav jau, protams, mieru un dodamies uzreiz pat tiešo uz tuvāko mūsu tulpju dārzu Gulhanē, kas atrodas Topkapī pils pakājē. Tā, šeit var dabūt pildītos kartupeļus. Un skatieties, kāda kartupeļu lielums ir. Paskaties rokā, viņi paņem konkrētie. Un tiešām viņi ļoti liela kartupeļi. Un rekur, šeit šādi. Te vēl pat lielāk. Un tāds viens kartupels maksā apmēram 6 eiro kaut kur. 300, un 400 ir 8 eiro maksā rekur. Nu, te pildīt viņu var ar jebko. Bet izņemot gaļu laikam. Gaļu šeit nav. Deseri, kā deseri, kur jā. Deseri gan ir. Nu tā, esam ienākuši tagad Gulhanē, tulpju parkā. Un pa lielam esam mazliet pātru, jo vēl pagaidām viss vēl plaukst, bet katrā ziņā vēl ir 5 dienas laika. Rekur, te jau kā ir noziedējuši. Tas kaut kāds ātrās, jā, agrās. Rekur, tur jau ir, bet priekšā sētas. Jā, tagad rekur salikt sētas priekšā. Nezinu, kāpēc, varbūt tās tikai tad, kad viņas uzziedēs, varbūt tās noņems nost. Varbūt tās nē, bet ka cilvēki kā traki iet un počējās un visu ko bojā. Nē, te viss vēl dīgs augšā, te jau maziņās ir sadīguši jau. Nu jā, te kaut kādas agrās šķirnes, kas ir speciāli sastādīts, te ir piemēram. Jā, bet reku sēta priekšā. Vairāk nevar iebrist iekšā un nopučēties. Jā, un skatieties, kā viņas iežogotas tās tulpes ir no abām pusēm. Te nekad nav bijuši tāda sēta. Jā, stulpes bildi ar nevar. Nu, bildu lāgā neuztaisīs nekādu. Šitās jau nozied jau, un tāpat sēta ir. Un tas ir viss Nu jā, tas cilvēkiem, jā. Jā, te sastādīts arī. Te jau gandrīz vai novītuši sev ir jau. Un tur tikai dīkst ārā. Nedomāju, tā, ka šitās būs galīgi pļockas, tad šitās būs smukas, bet nu arī. Vai tad viss kopā nevarēja tā? Nu, laikam nevar. Aiziet pa nāc. Jā, bet visur sētas salikts, visur. Tagad vairs nevarēs spiet klāt, smuki nofočēties. Skrienot notikumiem pa priekšu, tad tomēr mēs paguvām arī uz tulpju ziedēšanu, bet tas nebija šajā dārzā. Skatāmies tālāk. Nu tā, te, protams, kad ir tie slavenie leģendārie kliņģerīši. Šeit ir bez nekā, šeit ir ar kausēto sieru. Mēs ar kausēto sieru nekad neesam ēduši. Tamā ēd baigašīgais. Ar šokolādi, ar tomātiem un ar sieru. Un apmēram kaut eiro 40, eiro 60, apmēram tādu maksā. Kaut kur esam iemaldījušies kaut kādā mazā ieliņā, bet arī kaut kāda turisma, laikam kaut kāds viesnīcas te ir. Un te vēl kūku veikals, skatāmies re. Kūciņas. Un paskatieties, kāda šeit kūciņas. O, jomajo. Baigās. Noslaukums iekals un ejam tālāk. Vai zinājāt, ka Stambulā ir kalnu pacēlājs? Rodas jautājums, kāpēc? Šeit taču nav tik lielu kalnu. Atbilde ir neparasta. Tas celts, lai pasaudzētu kājas un nebūtu jākāp cauri milzīgajiem vēsturiskajiem kapiem. Gaisa vagoniņš ļauj pacelties virs tiem, atklājot skatu uz zelta ragu. Šis ir Pjēra Loti kalns, dzejnieka vārdā nosaukta vieta, kas dzejniekam reiz bija iedvesmas avots. Nu tā, tad augšā pabarās šāds skatiņš. Ir jau smuki. Jā, un tad atrodamies tagad kapos. Reāli kapi, viss kalns ir vienkārši vieni kapi. Riņķī. Un izdomājuši te uztaisīt ir apskats objektu.
Nu, te var romantiski kapos pasēdēt, saucās. Skats jau, protams, ka ļoti smuks. Bet pa lielam visi galdiņi aizņemti. Nu jā, rekur kapi. Te kādam kapi, rekur. Jautri. Trakie turki Pie bija, nu. kapiem. Kāpēc neizmantot vietu? Acīm redzot, kāpēc neizmantot vietu. Instagram esam pamanījuši jau sen šādas bildes no Stambulas. Fonā iespaidīgais Stambulas tilts, ko redz praktiski no visām vietām, kur esi tūmā ūdenim. Nu tāds diezgan iespaidīgs skatiņš. Mūsu nākamais mērķis nokļūt šajā lokācijā. Laižam uz kuģīti, braucam uz Āzijas pusi. Tikmēr, protams, pa ceļam baudām Bosfora šauruma intensīvo satiksmi. Mūsu nākamā lokācija no Uskudara piestātnes ir 5 km tālāk. Tad izmantojam jau iepriekš lietoto Uber aplikāciju, kur tev nav ne par ko jāuztraucās. Ne tev valodas barjera jāpārvar citā valstī, kā arī nav jāuztraucās par negodīgiem taksistiem, kas Stambulā ir ļoti daudz. Sēdies taksī ar iepriekšējo aplikācijā apstiprinātu maksu un paša norādītu gala mērķi un brauc tik. Nu tā, esam vienā no arī baigi populāriem objektiem. Tas ir tas skats uz tiltu, pirmo tiltu, kas te parādās Stambulā vienmēr. Un te ir arī ziplains, te var ziplaini arī nolaisties. Esam nonākuši Nakaštepe dārzā. Šī ir vieta, kur Stambulas modernais ritms satiekās ar mieru. Interesanti, ka šis parks ir salīdzinoši jauns. Tas tika atvērts vien pirms dažiem gadiem, bet jau kļuvis par vienu no iecienītākajām vietām tiem, kas medī labākos pilsētas kadrus. Bet lūk, arī galvenais iemesls, kāpēc mēs šeit esam. Skats uz 15. jūlija mocekļu tiltu no šejienes ir vienkārši hipnotizējošs. Jūs redzat Bosforu visā tā krāšņumā, kuģu satiksme, Eiropas krasts tur tālumā un milzīgais tilts, kas burtiski savieno divas pasaules daļas. Šī ir viena no tām vietām, ko tu saproti. Stambula tiešām ir bezgalīga. Pats parks ir izveidots ļoti pārdomāti. Te ir gan koka laipas, gan dīķi, gan pat adrenalīna meklētājiem piemērots ziplaina nobrauciens. Ja esat Stambulā un vēlaties atpūsties no Sultanahmeta vai Taksim drūzmas, Nakaštepe ir ideāls patvērums Āzijas pusē. Gaiss šeit ir pavisam citādāks. Maza rekomendācija no mums. Vislabāk šeit braukt uz saulrieta laiku. Kad sāk iedegties tilta gaismas un pilsēta iegrimst vakarā, skats kļūst vēl maģiskāks. Tikai sagatavojieties. Brīvdienās te būsiet kopā ar puspilsētu, jo vietējie dievin šeit rīkot piknikus. Mēs nolēmām neapstāties tikai pie skata no augšas un devāmies lejā pašā parka pakājē, lai izjustu tilta patieso mērogu. Un ziniet, tikai šeit, stāvot tam tik tuvu, tu patiešām saproti, cik šī konstrukcija ir milzīga un iespaidīga. Inženierijas meistardarbs, kas burtiski savieno divas pasaules daļas, Eiropu un Āziju, un liek justies pavisam mazam tā priekšā. Tā, tu vienā kafjužnikā paņēmām to vrapu. Nu labi, viņš maksā 6 eiro.
Bet jūs paskaties, cik viņš ir liels. Ārprāts. Tas nav vesels. Pasties, gandrīz vai līdz elkonim. Es parasti, ka lavašu taisties, tā es sagriežu. Ēd, Tamāra, ēd, davai. Es teicu, ka man vajag vidējo, varbūt pat mazo. Jā, nu kaut kā tā. Mēs, protams, ka neapēda, visu Tamāra neapēda. Un skatieties, kādā paciņā smuki ielika. Reku, čiu kafē bufē. Normāli. Un par to Istanbulas karti ļoti vienkārši. Reku, paņemat šitādu, atrodat šitādu aparātu un pieliekat klāt. İşleminiz yapılıyor. Lütfen nakit yükleme için para girişi yapınız veya kartla ödeme için kredi, banka kartı tuşuna basınız. Balans 248 liras. Nu visu, ja gribat papildināt, paņemat reku kredītu kādu papildināt un nopīkstināt vispār, viss easy peasy. A, kur nauda? Tev, jā, šitie ir daudzos, kuros nevar. Jā, reku var naudu iebāzt vai arī ar karti noskanēt. Karti? Mas te patās varēja nopirkt, man tā liekas. Man liekas, tur jāspiež. Jā. How many persons? Two. Two. Okay. Left side. Atnācām uz to galats, to torni. Nevar saprast, cik tā rinda te ātri iet, bet reku gals rindai. Nu jā. Te nav vērts. Te ir biļetes pērk un rekur te ir, kur stāv uz. Rekur uz stāv. Rekur tur aiz stūra aiziet iekšā. Aplauzāmies ar garo rindu un neko priecīgāki neesam par to, cik vispār šeit ir cilvēki. Nu neko, dodamies tālāk. Ceļojuma pēdējā dienā dodamies tulpju medībās, beidzot uz otru tulpu parku Emirgan parku, kas atrodas diezgan patālu. Nākās mums izmantot gan metro, gan autobusu. Runāt par medībām vai šaušanu, protams, jābūt piesardzīgākam ar vārdiem, jo mēs šeit vēl nezinām, kas notiksies pēc kāda laika. Rīt kā var iet pa taciņu laikam, visi ir slāja pa taisno. Nezinu, labi, mēs arī slājam visu no pakaļas. Esam klāt un secinām vienu, ka tomēr vienu nedēļu esam pa ātru šajā ceļojumā devušies, bet krietni vairāk uzplaukušu tulpju nekā tas bija pirmajā dienā Gulhane parkā Vecpilsētas rajonā, lai gan arī uz to vēl paspēsim otrais aizbraukt. Par cik šis ir megapolis, tad visās vietās kaut kas notiekās skaņu ziņā. Tur celtniecības darbi, tur mašīnas pīkšķiņa, tur vēl sazin kas un pat lāgām nepievēršama uzmanību skaņai, kas ir fonā, bet zemapziņā gan piefiksējam, ka savādākas skaņas un kas tad tur notikās, turpat mums blakus. To follow breaking news out of Istanbul this morning. Kā izrādās, mums turpat blakus ir notikusies apšaude. 3 bruņoti noziedznieki ir taisījušies ieņemt Izraēlas vēstniecību, bet mēs un visi citi tā lāgā nemaz tam nepievērsām uzmanību, jo, kā jau minēju, ka megapolisā skaņas ir dažādas. Tikai būtot vakarā viesnīcās secinājām šo te, kas noticies, un tad arī, kā saka, salikām filmu kopā, kas turpat mums blakus bija noticies. Labi vismaz, ka neutralizēja noziedznieks, un atgriežamies pie skaistuma tulpēm. Jā, un reku sēts, visu riņķī, reku tad viņš varēja iet iekšā pagājušo gadu vai kad, un visi norebežots.
Domāju, gan izmīd, samīd visu, kādi, kad dzīvnieki uzvedās. Nu, skatāmies, šeit sēta ir. Protams, ka sēta dzīvniekiem nepalīdz. Skatāties, visi ir aizlīduši te aiz sētas iekšā un počējās. Nu, dzīvnieki, nu, es tev pasaku, pat dzīvnieki, zinu, man tā likās, ka paklausīgāk ir. Tā, un pat redzam, ka pat šeit ir sēta. Nu jā, droši vien, ka guļās iekšā. Droši vien guļ iekšā vai kāp iekšā, kas to lai zina. Bet sēts ir visur salikts. Tā, un sēts arī kur šeit ir salikts. Nezinu, kāpēc, nekāds puķis nekā nav. Sirsniņu vienīgais tur ir. Nezinu. Reku čels tāds atnes kliņģerīšus, paskaties, cik viņi daudz te ir ārprāt. Viss pilns. Kliņģerīt? Ko? Kliņģerīt? Jau viss. Normāli. Un silti galvenais vēl, jā? Jā, tāda silti. Un tā, otrais piegājiens, mums pēdējā diena šeit Stambulā. Un skatāmies, vai tulpītes būs vai nebūs. Nu, tās pašas, kas jau bija. Nu jā, reku dīkst ārā tagad lēnā gadā. Jau, bet sēta nav. Jau, jā, sēta nav, rekur. Bet tur emirganā gan bija. Jā, emirganā gan bija. Bet rekur šitās, nu, strīts tikai palicis ir novilkts. Bet sēta nav, jā. Novot, un rekur arī ņem nos šitos te tīklus. Un visi sāks bradāt tulņās pa tulpēm. Fočēties, gulēt tulpēs un vēl nezinu ko te. Nu jā, toreiz ar te augšā viss bija sastādīts. Un tagad nekā, diemžēl, nav. Secinājums ir viens. Laikam jau precīzāk tomēr ir doties uz Stambulu aprīļa vidū. Tad tu esi tiešāk uz tulpju ziedēšanas laiku. Lai gan neizprotam daudz tulpes redzējām novītušas jau. Var jau būt, ka pēc tam to visu kompensē vairākums uzziedējušo tulpju. Nu ko, sērijas noslēgumā varam ātrumā uzmest tāds arī kādā no mošajām. Tamār jau iepriekš ir saģērbusies pēc dreskoda noteikumiem mošajās. Pati populārākā vieta turistu vidū, protams, ir Zilā mošeja. Jāņem vērā, ka nevienmēr tiksiet iekšā. Lūgšanu laikā turistiem ieeja ir slēgta. Tāpat ir spēkā stingri noteikumi. Sievietēm jābūt ar galvas sagām, un arī vīriešiem jāievēro attiecīgs ģērbšanās stils. Ja apmeklēsiet šo vietu ar turistu grupu, jārēķinās ar lielām cilvēku masām, kuru dēļ atmosfēru izbaudīt ir grūti. Sanāks tāda ieķeksēšana vien. Ja plānojat Stambulā pavadīt vairākas dienas, rekomendējam šo vietu apmeklēt vēlāk, pēcpusdienā, kad turistu plūsma mazinās. Šogad Zilā mošeja priecēja ar to, ka bija izgaismota daudz spēcīgāk un savādāk nekā iepriekš. Pateicoties rekonstrukcijai, kas gan vēl notieks tagad,
tā ir saskatāma jau no liela attāluma. Savukārt, ja jums tiešām patīk mošeju arhitektūra un meklējat mieru, mūsu ieteikums būtu doties uz Suleimana mošeju. Tā ir iespaidīgi izgaismota arī tumsā, un tur atmosfēra ir krietni mierīgāka. Vakaros tur mēdz būt pat tā, ka šajā milzīgajā mošejā kopā ar jums ir labi, ja 10 cilvēki. Tā atrodamies tagad tajā Suleimanī mošajā, vai pareizāk sakot pagalmā. Un arī tas smukais skatiņš. Šī tāds te. Un tagad paskatāmies tādu ātro timelapsiņu, kas mums te sanācis no šitā te visā.